Jā, Latvijas atbalsta Latvijas reģionu televīziju. Un es pat arī pēc tam iešu visu apskatīt. Man liekas, ka pietiekami interesanti šogad ir viss. Šī bija domāta jauniešu skatuve, par cik Latvelkom uzdāvināja, varētu teikt, pilsētāju šo svētkos šo skatuvi. Un Anita lūdza, lai ir sastāta programma, tad tā ir jauniešu skatuve mode, jaunie dziedātāji, jaunie izpildītāji mūzikas, viss tādi ļoti perspektīvi un talantīgi bērni. Un tie, kas pārsvarā visi dzīvo Ogrē, patiesībā visi dzīvo Ogrē, varbūt kā Cikšķelē, bet, nu, teiksim, ir visi šeit, jā. Kā jūs redzat no malas, kā cilvēki reaģē, kas vairāk patīk viņiem? Es domāju, ka gandrīz viss patīk, kad individuāli izpildītāji, kā šobrīd dzied Madara, gan arī, kad bija būtēji, tas ir kvartets, no saksofona kvartets ļoti patīk, ļoti profesionāls kvartets ir, un arī modi ļoti patīk. Jā, Latvelkom atbalsta Latvijas reģionu televīziju.